nu, pietiekami būtisku ieguldījumu tajā valsts pamatu izveidošanā jau bija devusi arī Tautas padome. Tā bija pieņēmusi veselu virknē ļoti būtisku aktu, to pašu likumu par pavalstniecību, dibināts daudzas jaunas nacionālās institūcijas ar Tautas padomes lēmumiem un rīkojumiem. Bet, protams, ka pašas būtiskākos šos izšķirošos jautājumus, nu it kā paturēja vai pataupīja Satversmes sapulces kompetencijai, saprotot, ka tas tātad būs šis te demokrātiski ievēlētais, vispārējās vēlēšanās ievēlētais parlaments. Nu, tie galvenie uzdevumi bija divi tās lielās reformas. Pirmā, protams, bija paša Satversmes izstrāde. Nu, tātad, kas tad būs šīs te jaunās valsts iekārta? Otrs, kas bija viens no galvenajiem aģitācijas punktiem arī, iespējams, pat būtiskāks par tur Satversmes kādām politisko partiju idejām par to, kādā jāizskatās Satversmei šajās politiskās aģitācijas sapulcēs un materiālos būtiskāks jautājums par šo te agrāro reformu, kā tā izskatīsies, kā tā tiks īstenot, cik radikāla vai pretimnākoša muižniecības interesēm nu, šī te reforma būs. Protams, bez šīm te divām lielajām reformām vai diviem šiem te lielajiem likumdošanas uzdevumiem Satversmes sapulce izpildīja arī veselu virkni citu likumdošanas iniciatīvu. Kopumā tie ir vairāk kā 200 likumi, ko pieņēma apmēram šķiet 213 kopsēdes notiks Satversmes sapulces darbības laikā. Jā, tā tad vairāk kā 200 likumi, vairāk kā 130 dažādi noteikumi institūciju, jā, tā nolikumi par dažādu institūciju darbību. Nu, teiksim, sākot varbūt no simboliskiem, tur par ģerboņa vai valsts himnas vai karoga pieņemšanu oficiāli, un beidzot ar jau ļoti konkrēti noteikti jomu darbību reglamentējošiem noteikumiem. Tā kā, nu, mēs varam teikt, ka tā bija tā vieta, kur tās jaunās valsts jauncelsmes visas iniciatīvas tika pārvērstas nu, tiesību aktu likumdošanas formā. Pats šis te Satversmes valsts iekārtas izstrādes darbs sākās jau tūdaļu pēc Satversmes sapulces ievēlēšanas. Un vispirms, līdzīgi kā Tautas padome, jau 1918. gada 18. novembri pasludina tos pamatprincipus, pēc kuriem darbosies Latvijas valsts, līdzīgi arī Satversmes sapulce jau 20. gada maija beigās pasludina šo deklarāciju par Latvijas valsti, tātad atgādinot atkal šos pamatprincipus, uz kuriem ir balstīta, tātad šī suverenā vara pieder Latvijas tautai, ir demokrātiska pārvaldes iekārta un tos pašus būtiskākos principus. Un dažas dienas vēlāk tiek pieņemts arī šie te pagaidu noteikumi par valsts pārvaldes iekārtu, tātad kā funkcionē šī valsts pārvalde, nu, kas ir jādara skaidri šie nosacījumi vēl līdz konstitūcijas Satversmes pieņemšanai. Un tad paralēli tiek sākts darbs pie pašas Satversmes teksta izstrādes. Par to, kāds būs šis te varas sadalījums, kāds būs šis varas sadalījums starp parlamentu, izpildvaru, ministru kabinetu un valsts prezidentu. Un te nu gan nu, diezgan būtiski tās versijas atšķīrās, nu, ja teiksim, pilsoniskās partijas saredzēja, ka vēlamā valsts pārvaldes iekārta varētu būt nu, teiksim, vairāk iet uz šo te prezidentālo pusi, dot vairāk pilnvaru valsts prezidentam, nu, tad sociāldemokrāti un Feliks Cielēns, kā šīs te Satversmes izstrādes viens no apakškomisijām vadītājs, ļoti kategoriski iestājās pret to, ka tā ir jābūt parlamentārai valsti un vispār uzstājās pret valsts prezidenta institūcijas izveidošanu, uzskatot, ka pilnībā pietiek ar to, ka mums ir viens saimes priekšsēdētājs, kas izpilda šīs te augstākās valsts amatpersonas funkcijas. Nu, tas kompromiss beigās bija tāds, ka mums, nu, kā mēs arī zinām, un šodien tā iekārta vēl joprojām ir spēkā, tā ir parlamenta prioritāte. Bet ir arī šī te valsts prezidenta institūcija, nu, kā izšķiroša atsevišķu lēmumu pieņemšanā, nu, zināmā mērā leģitimējoša funkcija, starptautiski reprezentatīva, nu, tāda atsevišķa institūcija ar konstitūciju, kas ir izveidot. Protams, ka šīs te debates par pašu Satversmes un tiem risinājumiem, kas Satversmē tika ielikts, bija ilgstošas un diezgan mokošas. Nu, ja teiksim, Igauņi 19. Gadā pavasarī ievēl Satversmi, 20. Gadā vasaras sākumā viņi jau ir tikuši pie savas konstitūcijas, tad mums tas
nu, teiksim, gāja ilgāk, un ja Latvijā 20. Gada aprīlī ievēlēja satversmes sapulce, tikai 1922. Gada februārī spēja pieņemt pirmo satversmes daļu, kas noteica šos te valsts iekārtas principus, un otro bloku, pie kura arī faktiski darbs nu, bija paveikts 1922. Gada pavasarī par šīm te pilsoņu tiesībām un brīvībām, nu, tā arī neizdevās pieņemt, ja, tā tad nu, nespēja rast šo te kompromisu, jo nu, tas arī bija tāds varbūt politisks jautājums, redzējumi atšķirības jautājums starp sociāldemokrātiem un pilsoniskajiem, nu, kas tad ir šīs te pilsoņu tiesības un brīvības, kādas ir jāparedz vai nav jāparedz satversmē. Ja, tā tad šo te otro daļu tā arī neizdodās pieņemt, bet nu, šī te valsts pārvaldes iekārta šajā pirmajā daļā ir noteikta, un faktiski šo te otro daļu jau pieņem tikai pēc valstiskās neatkarības atjaunošanas 90. Gados. Šīs te pilsoņa brīvības un tiesības iekļauj ļoti daudz jautājumus, kas varbūt bija šajās te politisko partiju programmās ļoti jūtīgi. Nu, ja mēs iedomājamies sociāldemokrātus, tad tas, protams, ir šis te strādnieka un pilsoņa tiesību brīvību jautājums. Tur ir ļoti dogmatiski principi, pēc kuriem, teiksim, šai partijai tīri pēc statūtiem ir jāvadās un kas jāizstāv. Un mēs varam iedomāties minoritāšu partijām. Atkal ir savs skatījums uz to, nu, kādi principi satversmei būtu vairāk jāizstāv. Savukārt šis te labēji pilsoniskais vai centriskais bloks vai šī te nacionālā retorika, nu, ir skaidrs, ka tur atkal ir pamatnācijas tiesības un dabiski, ka nu, teiksim, ir opozīcija šiem te sociāldemokrātu priešlikumiem. Nu, tā tad tur jau pašā pamatā bija ielikti pietiekami, nu, teiksim, fundamentālas pretrunas, kur dēļ arī, teiksim, izlēma tālāk šo jautājumu arī nevirzīt. Domājot par mūsu satversmi bez tām, nu, teiksim, ārējām lietām, tā, ka viņi ir viena no vecākām Eiropā vai salīdzinoši īsa, man šķiet, ka interesanti tā 20. Gadu kontekstā tomēr ir arī paraudzīties uz to, cik ļoti orientēta uz modernām pilsoņu tiesībām un brīvībām tā ir. Ja tā tad nepieļaut nekādā veidā, ja tā tad viens amatpersonas dominēšanu. Liberāla ļoti šī te arī vēlēšana sistēmā, šī te parlamentārā iekārta. Un tas viss ir saistīts faktiski arī ar šīs jaunās valsts veidošanās apstākļiem un to, nu, ne tikai politiskās partijās, bet plašākajās masās dzīvo vēlmi, nu, iestāties pret visu veidu apspiešanu, netaisnību, nedemokrātisku. Un šīs prasības ir augušas, nu, teiksim, nu, kopš jaunlatviešu laika, kopš 19. Gadsimta otrās puses, kopš cīņas pret Krievijas patvaldību, kopš 95. Gada revolūcijas, kopš 17. Gada. Nu, tādēļ, nu, man šķiet, tas varbūt tāds tīrs subjektīvs iespējas, ka mūsu šī satversme nes šo te demokrātisko, liberālo brīvību garu, un nu, tādā ziņā, protams, tas ir ļoti simpātiski un arī simboliski raugoties uz to, kā latviešu nācija ir tikusi pie savu valstiskumu. Protams, ka no šīs dienas skatu perspektīvas interesanti ir arī tas, ka tā ir viena no vecākajām Eiropā, ja, jo tā tad atšķirībā no lietuviešiem un igauņiem mēs atjaunojam 22. Gada satversmi, atjaunojot valsts neatkarību, nu, un attiecīgi, kas ir it kā šīs te sekas no šīs satversmes atjaunošanas, nevis pārstrādāšanas, ir arī tā, ka mūsu satversme ir salīdzinoši lakoniska, jo, nu, teiksim, jaunāki, vēlāk izstrādāt šie te konstitucionālie akti, šīs valsts konstitūcijas ir, nu, ir daudz izvērstāks, plašāk reglamentē un varbūt smalkāk apraksta visu šos te varas mehānismus, nu, tad satversme ir, nu, salīdzinoši lakoniski, atbilstoši tā 20. Gadu tradīcijai, ja, kādai ir jāizskatās konstitūcijai.